Vilcienā svētkiem atbilstoši iekšējais noformējums, Ziemassvētku egle, dāvanu iesaiņojumi un sarkanīgi sēdekļi. Viss, lai svētku noskaņu iedvestu arī pasažieriem. Lielākā daļa vilcienā sastaptie cilvēki ir ārzemnieki. Viņi izbraukuši paši pirmo reizi no Viļņas uz Rīgu, nu dodas atpakaļ. Visi arī ir pārliecināti. Šis būs viens no visvairāk pieprasītajiem transportlīdzekļiem, ar kuru nokļūt Lietuvā. Es esmu jau uz Rīgu braucis varbūt 50 reizes ar autobusu. Un tagad pirmo reizi es braucu ar vilcienu ir bišķiņ ērtāk, jo bišķiņ plašākas tas, nu, sēžamās vietas. Varbūt bišķiņ drošāk, jo nevajag piespardzies, autobus nekustās. Nu, arī bišķiņ bum. Jā, bet tā kopumā man ļoti patīk. Es forši, es nezinu, pirmo reizi braucu ar vilcienu, nu, citu valsti. Jā, nu, bet, protams, ļoti gaidīt pie šīs brauciens. Man viss patīk. Tas ir brīnišķīgi, jo tas, cik es saprotu, ir pirmais starptautiskas vilciens, kas ir pieejams Rīgā pēc pandēmijas. Un dzelzceļa savienojums ar tādam pilsētam, tas ir brīnišķīgi. Tas ir ļoti laba lieta. Ir redzams, ka nu, Eiropā klūs it kā kopā vairs, un tas ir forši. Ļoti labi, jo aš pats esmu lietuvietis, dzīvoju Latvijā, un tagad braucam jauno gadu pie vectēvi, pie vecmamas, meitenē aizvedīt, un tagad būs ļoti erti, jo katru dienu var braukt uz Lietuvai un tāpat tikt atpakaļ uz Latviju, uz Rīgu. Vilcienā ir pieejams 142 pasažieru sēdvietas, un visas šodien bija aizpildītas. Standarta biļetes cena ir 24 eiro, kas vairumam aptaujāto pasažieru ir nedaudz vairāk nekā gaidījuši. Nu, tas vajag vēl paskatīt, jo mēs, nu, es nevaru sākt, ka tas ir ļoti dārgi vai ļoti, nu, tas ir normāli, man... Nu, nav tā doma. Nu, es domāju, ka, nu, mēs domājam, ka būs, nu, tiešai lētāk. Lētāk, jā. Nedaudz vairāk, nekā man patīktu, bet diezgan okei. Mums ir divējādas sajūtas. Man šķiet, ka daļa cilvēku domā, ka tas ir par daudz, bet mums, no turienes, no kurienes nākam, šāds brauciens maksāt pat vairāk. Tāpēc mums nešķiet, ka tas ir tik dārgi. Vilciens starp Latvijas un Lietuvas galvaspilsētām piestās arī citās pilsētās – Šauļos, Jonišķos un Jelgavā. Un pēc 4 stundām 15 minūtēm cilvēki šajā vilcienā būs Lietuvā, lai iespējams tieši tur svinētu jauno gadu. Aleksandrs Trauma, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.